Sveiki visiem teļiem no Ageo. Šodien izpakosim M-Lite Reach RS2 Plus un paskatīsimies, kas tur ir iekšā. Tā, vēram vaļā. Pirmais, ko mēs redzam, diezgan smuka soma ar siksnu, ko mēs varam nesēt uz pleca. Cik smuks. Tā, ko uzreiz mēs te redzam? Radio antena, USB Type-C kabels un RS2 Plus pat uztverējs. Izskatās. Tā, pēc svara viņš ir 950 grami. Akumulatorā 6400 mAh, darbības laiks līdz 16 stundām. M-Lite Reach RS2 Plus uztverē ir aprīkots ar 184 kanālu U-bloks GNSS uztverē plati. M-Lite Reach RS2 Plus GPS uztverēji var nodrošināt centimetru precizitāti reālā laikā. Tā kā uztverējs atbalsta Galileo, GPS, GLONASS, Beidou satelītu konstelācijas, tas var nodrošināt augstu GNSS precizitātes līmeni pat skarbos apstākļos. Aizsardzības līmenis ir IP67. RS2 Plus var izmantot ReachView lietotni, izmantojot arī iOS programmatūru vai Android, kā arī jebkurš jūsu telefons, jūsu ierīce, būtu tais vai tabs, var izmantot par kontrolieri. Reach RS2 Plus var izmantot kā bāzes stācijas droniem. Tad turpiniet skatīties, iesim apvidu testēt M-Lite Reach RS2 Plus. Sveiki, mēs esam mežā. Man ir labi kolēģi, viņi visi palīdz, visu saprot. Noskaņojums visiem labs. Čau, vēlreiz mēs te esam meža apvidu. Un šodien es neesmu vienā. Man blakus ir mans tehniskais kolēģis Edijs. Čau, draugi! Un šodien mēs jums pastāstīsim, kā izmantot ReachView 3 un Sur Pro 6. Ko? Mēģinam? Mēģinām. Mums pirmkārt vajadzētu Wi-Fi. Jā, tātad Reach M-Lite RS2 Plus es savienojos kopā ar izmantojot Wi-Fi, nevis Bluetooth. Tā kā jāsaslēdzās sākumā ar Reach ar Wi-Fi, un tad pēc tam mēs varam iet programmā. Jā. Ejam programmā. ReachView 3. Lūk, viņš jau mums piedāvā šo te iekārtu. Savienojamies. Lūk, esam savienojušies. Un ko jau uzreiz redzam? 34 satelīti un Fiksēts rezultāts. Jā. Tā kā, pašlaik ir ūdens, lapas nav. Mēģināsim iet kaut kur dziļāk, paskatīties, kādu precizitāti rāda. Tā kā programma pavisam vienkārša, daudz mērīšanas funkcijas nav, pa lielam tikai ir uzmērīšana un punktu izspraušana. Tas varbūt kādiem ir pa maz, kādam varbūt pietiekoši saviem mēnēcības darbiem. Tad, lūk, ko mēs varam izveidot tagad, varbūt jaunu darbu. Tā. Izveidojam jaunu darbu. Varam nomainīt nosaukumu, jā? Jā, nosaukumu pēc izvēles. Piemēram, to pašu test. Okay. Tā varbūt pabraucam uz leju, kas ir šeit. To koordinātu sistēmu, jā? Jā, pie katra projekta jūs varat izvēlēties koordinātu sistēmu. Šeit mums attiecīgi ir LKS 92 un Latvijas modelis LV14. Tā kā varat iestatīt attiecīgi, kas jums nepieciešams, kā arī ir pieejams arī Rīgas modelis, attiecīgi, ja jūs strādājat Rīgā. Spiežam seju.
Nu, lūk, redzams mērīšanas loks. Kā jau teicu, baigi nekas daudz nav no iespējām. Varbūt varam uzmērīt kādu punktu. Jā. Spiežam plusiņu. Jāizvēlās varbūt štoka augstumu. Izvēlēsimies, rakstam 2 metri varbūt, jā. 2 metri. Jā. Saglabājām. Jā. Un mežam. Lūk. Veids 5 sekundes vienu mērījumu. Attiecīgi to var iestatīt arī 1 sekundu vai arī ilgāk, kas katram nepieciešams. Tātad pašlaik mums pretstāta horizontālā ir centimetrs un vertikālā ir 1,5 centimetrs. Tā kā ļoti labs rezultāts. Varbūt aizējam iekšā dziļāk mežā un pēc tam saslēdzamies ar Surpro 6 un pārbaudam tur. Ejam. Jā. Es nonākuši te. Varbūt. Nu, mēģinām. Tā, pašlaik ir float režīms, bet es skatos, kad rezultāts uzlabojās. Pašlaik rāda 7 un 8 centimetrus šādā situācijā. Labi, varbūt tikmēr, kamēr mēs šeit stāvam, varbūt varam pamēģināt saslēgt ar Surpro 6 un pastīties, kas tur mums ir. Jā, mēģinām Surpro 6. Lai sakonektētos ar Surpro 6, šeit mums ir jāizmanto Bluetooth. Jā, Emily Reach programmā tiek izmantots Wi-Fi, bet, lai izmantot citu veidu programmas, ir iespēja caur Bluetooth. Tad mēs iestatām vienkārši ReachView 3 programmā iespēju aktivizējumu, lai viņam strādā Bluetooth. Un tad attiecīgi varam savienoties Surpro 6 programmā. Jā, mēs uzreiz esam savienojušies. Tagad varbūt tad, ja attiecīgi iekārta nav savienojusies, ejam device. Tad communication, un attiecīgi šeit jūs varat, kā redzams ekrānā, izvēlēties Emily Reach, tad modeļa tips ir RS2, un tad savienošanās veids mums ir Bluetooth, un tādā veidā varam savienoties. Ejam atpakaļ varbūt. Jā. Nu, lūk, šeit mums arī viņš rāda 5 un 6 centimetrus. Un 19 satelītus. Tā varu pastāstīt nedaudz par Surpro 6 programmas iespējām. Te mēs redzam, ka ir vairāk. Ne? Jā, šeit attiecīgi ir vairāk ļoti daudz iespējas, visāda veidā izspraušanas funkcijas, mērīšanas režīmi dažādi, kā arī varat paši pielāgot programmu attiecīgi, kā, teiksim, noņemt nost lieko, lūk, es tagad noņemšu nost un atstāt tikai tas, kas mums ir nepieciešams mūsu darbā, jā? Tad, kā arī pēc tam to pievienot klāt. Jā, tad principā tieši tas pats iesim mērīšanas logā iekšā. Tieši tas pats ir redzams, lūk, vairākas iespējas, daudz ko varam pievienot. Jā, teiksim, ja mēs... Tad varam arī mērīšanas logu iestatīt, kā katram ir ērtāk. To mēs varam izdarīt šeit. Vienkārši ir, lūk, arī ļoti daudz funkcijas, ko varam izvēlēties, kā CAD layeri, kā CAD tools, kur varam zīmēt un tādas lietas. Tā kā, principā šī programma ir ļoti pilnīga. Noteikti šeit jums būs viss, kas nepieciešams, lai jūs varētu uzmērīt jūsu objektu. Tā kā, lūk, ir šāda programma, ko mēs varam izmantot. Surpro 6.
Jā, attiecīgi varam kartes pieslēgt apakšā VMS serverus. Diemžēl, jā, tad ReachView 3 tas nav iespējams šāds, tāpēc, jā, lūk, ir alternatīva programma SurPro 6, kuru varam izmantot ar Emelead Reach RS2 Plus. Kas atvieglo mūsu darbu. Jā, noteikti, jā. Un vēl mēs neaizmirstam par to, ka Emelead Reach RS2 Plus var izmantot kā bāzes stāciju droniem. Man liekas, ka to mums jāpārbauda. Jā, iesim pārbaudīt, Testēt. kā tas strādā. Nu, ko tad uzstādīsim bāzi. Tā var patur šito pagaidām. Mainamies. Skrēsim visu klāt. Okay. Tā, tagad mums vajadzētu sastāvēt dronu, paņemt pulti. Pa priekšu varbūt arī jāpiemēra koordināte, lai mēs varētu pēc tam ievadīt bāzes koordinātes dronu pultī iekšā un pēc tam savienotos un varētu lidot ar dronu. Mums ir Emelead Reach RS2 Plus kā bāzes stācija droniem. Te mūsu drons DJI Phantom 4 RTK. Testēsim. Jā, tad mēs uzstādījām Emelead kā bāzes staciju uz statīvu. Tad nākošais, ko vajag izdarīt, jums ir nepieciešams piereģistrēties mājaslapā, kuri jūs dabūsiet savu adresi, kastera, kā arī Mountpoint un lietotāju vārdu un paroli gan bāzes stacijai, kas raidīs signālu uz dronu, kā arī roveram, kas būtu pultī iekšā, arī visas nepieciešamās IP adreses, lai saslēgtos. Tad, lūk, es uzstādīju bāzes staciju, ievadīju Entrip kasteri, ko es dabūju Emelead kasteru mājaslapā. Un tagad es to pašu ievadīšu arī pultī. Tātad man viss ir savadīts, esmu savienojies. Jā, diemžēl uz ekrāna nevar ierakstīt, tā kā es jums to nevaru parādīt, ko es rakstu. Es pienāku tuvāk, varbūt varu parādīt. Lūk, jā, šādi te jāsavada viss nepieciešama informācija. Tieši tas pats, kas pie, kad arī vadam RTK, Latvijas kontu, tieši tas pats viss. Nu ko, tagad mums ir viss savadīts. Bāzi uzstādīts, savienojušies esam. Drons gatavs? Jā, varam varbūt uztaisīšu misiju un varam laist gaisā. Jā? Jā. Laižam. Droši pacelšana. Tā, ko varam laist? Start operation. Home point recorded. Nu, lūk, tādā veidā mēs tagad veicam uzmērīšanu, izmantojot bāzes staciju. Un tā arī, lūk, arī mums varam varbūt apstīties. Tā. Lūk, arī rāda precizitāti. 2 un 3 centimetrus. Tā kā diezgan labi. Un, lūk, šādā veidā jūs varat veikt precīzi jūsu uzmērīšanas darbus. Jā, izmantojot Emelead Reach RS2 Plus kā bāzes staciju. Jā, tā kā... Tas laikam viss. Jā, tas laikam arī viss. Ar jums šodien bija AGEO komanda Ļena un Edijs. Jā, ko neaizmirstat subscribe, share, Like. Iekomentējiet, vai kādu viedokli izskat. Varbūt arī nē. Rakstiet komentārus. Iekomentējiet, jā. Nu viss? Viss. Jā, Labi. atā. Paldies par uzmanību. Tā.